vairāk nekā 3 hektārus plašu atpūtas kompleksu līču teritoriju jau trešo dienu klāj ūdens. Taču līču saimnieks terpies garajos zvejnieku zābakos smaidīdams nosaka, no manis jūs žēlabas nesagaidīsiet, un aicina kāpt laivā, lai visu apskatītu savām acīm. Nē, un man liekas, ka lielākā daļa jau tie, kas ir nu, tie pamatiedzīvotāji, ja, tie jau nepamēdīja savu vidi. Un nav runa, es pat pilnīgi neuztraucos par kādiem marodieriem, bet man vienkārši tas ļoti patīk. Es pats mani svētu sajūtu, tas tomēr ir pavasara atnākšana, un tā ir savu veidu svētīšana, kristīšana, ja? Par tā no savu. Visās lietās jau ir tā, kā mēs to uztveram. Mēs varam uztvert kā tādu sodību, varbūt esmu otrādi. Viņš atceras, ka vēl par pusi metru augstāks ūdens līmenis esot bijis pagājušā gadsimta 50. Gados. Modrs ir līčos dzimis un audzis, tāpēc tāpat kā pārējie apkārtnes iedzīvotāji, pavasara paliem gatavojies saulēcīgi. Lai gan atpūtas zona ir ūdenī, krodziņš darbojas. Tas tā savādi izklausās, bet arī mums ir mazliet spītība. Bet jūs tā īpaši gatavojāties? Kam? Plūdiem? Jā, protams. Ko jūs darījāt? Nu, ļoti daudz. Ļoti daudz. Mēs faktiski gatavojamies apmēram nu, pusotra mēneša. Pirmkārt jau morāli, otrkārt tīri tā, lai kaut ko uzcelt uz augšu vai kaut ko palikt apakšā. Un tās lietiņas visu sagatavojām. Elektrību pacēla un izdomājām, kur kas kad būs, kad jau būs. Nu, mazliet jau ir gatavojot. Faktiski mazliet mēs laikam apsteidzām arī varbūt vienotu pašvaldību. Jautāts par zaudējumiem viņš nosmēj, ja piesmeļam zābakus, tad taču arī paliek slapjas kājas. Vien mazliet žēl esot, ka olu ripināšana lieldienās nesanāks tik plaša un krāšņa kā citus gadus ierasts, jo sauzemes pie līčiem atlicis maz. Atgriešanos ierastījā ritmā saimnieks prognozē apmēram pēc mēneša, lai arī ūdens līmenis jau šodien krities par 10 cm, ledus pārplūdušajā Virtuves upītē vēl nav izkustējies no vietas. Tas nozīmē, ka plūdi var atkārtoties, jo, kā sakot veci cilvēki, jūra nāks pakaļ ledumu.